Mans vārds ir Jevgeņš Ronis, un šodien es jums rādīšu video, gaming video būs Gruzijā. Un te neko nevar uzfilmēt, un jā, šis būs gaming video. Un tad skatāties, davai! Tad es spēlēšu Hill Climb Racing. Jā, tā ir vecā spēle, es zinu, bet ar čītēm vienmēr viņa ir interesanta. Un jā, redzat, kur ir maldiņa, un es izdarīšu šādu. Tā. Tad es uzspiešu yes. Un tūlīt redzēsim. Un redzat. Ok. Un no sākumā es braukšu ar 4x4 džipu. Man ir stāvīt. Izbraucam ar to, un tad es braucu ar dami, es vēl pēdējā reizi izvēlēšos ar ko braukt, un es braukšu ar patrolu. Thank you.
labi, riepas nevajag vairāk. Un tad šos te. Tas laikam viss. Jā. Paldies, ka noskatījies šo video. Neaizmirsti nospiest like un subscribe manam kanālam, ja tu to vēl neesi izdarījis. Kā arī noteikti abonē Pauls Lukaševits. Ļoti labs kanāls. Jā. Un tad tiekamies nākamajā video. Davai, čau!